Lai paplašinātu veselības pakalpojumu pieejamību, Kuldīgas slimnīca izveidojusi jaunu struktūru vienību – ģimenes ārsta praksi. Pēc studiju beigšanas nepilnu mēnesi tajā strādā Linda Jansone ar ārsta palīdzi Gunda Glodi. Reizi nedēļā ārsta ir arī dežūra terapeita slimnīcas uzņemšanas nodaļā. Pagaidām es redzu tikai viens vienīgs pluss, jo pirmkārt man ir šeit arī apkārt daudz kolēģi, kur var man konsultēt, gan speciālisti, gan arī ģimenes ārsti. Otrkārt, visi izmeklējumi, piemēram, radioloģiskie rentgeni šeit ir ultrasonografijas speciālists, arī laboratorija analīzes. Es varu diezgan brīvi strādāt, varu nosūtīt pacientu. Pacienti tie piesakās pamazām. Pagaidām ir nedaudz vairāk par 110, ne tikai no Kuldīgas novada, bet no visas Kurzemes. Gunārs Bergmens ir no Skrundas, pārrakstījies te, jo nav apmierinājusi viņa iepriekš izvēlētā ārsta darba kvalitāte. Internetā meitā tur un avīzē arī Kuldīgas avīzītē. Nu, kā te gāji pie jaunās daktarītes? Nu, pirmā diena. Jā. Nu, normāli. Esat apmierināts, jā? Nu, pagaidām jā. Nu, vēlāk manīs. Tādos kā reģionos ļoti pateicīgs modelis, kā gan priekš pašiem ģimenes ārstiem, gan slimnīcai, gan arī pacientiem. Šobrīd mēs mācāmies daudz. Jau startā redzam, ka tas ir pluszīme. Šobrīd Kuldīgas novadā ir 16 ģimenes ārstu, no kuriem 5 ir pensijas vecumā. Brīva prakses vieta ir Skrundā. Ar Kuldīgas novada pašvaldības stipendiju šobrīd rezidentūrā studē 3 topošās ģimenes ārstes un jau praktizē ar pieredzējušo kolēģu atbalstu. Divas no viņām Rūtas Eglītes doktorātā, kuras savu praksi varēs reģistrēt no 1. Oktobra. Pamazām veidojies arī pacientu loks, katrai ir jau ap 500. Mūsu uzrunātie atzīst, ka vēlas tieši jaunos ārstus. Man tas rada lielāku uzticēšanos mūsdienīgiem daktariem nekā iepriekš. Redz, kad ir zināšana loks plašs un pieredze arī jau veidojās. Esmu ļoti, ļoti apmierināts. Galvenais, kad es jūtu, ka tā ir īstā vieta, man patīk tiešām starps ar cilvēkiem un nāk ar prieku un jā, un kad ir tā izaugsme. Plānots, ka no nākamā gada šis doktorāts pārcelsies uz jaunu ēku, kas tiek būvēta tieši ģimenes ārstu vajadzībām. Nacionālajā veselības dienestā atzīst, ka labāka situācija ar jaunu ģimenes ārstu ienākšanu ir vietās, kur ir liels pašvaldības atbalsts un ieinteresētība. Piemēram, tāds ir arī Tukuma novads. Šobrīd viskritiskākā vieta ir Sabile, tas ir tāls novads. Ar oktobru ģimenes ārsts pārtrauc, jo dodas pensijā, un tur aizvietotāja nav. Tas nozīmē, ka Sabiles iedzīvotājiem būs jādodas uz Talsiem vai kaut kur, kur viņiem ir tuvāk. Kurzemē šobrīd ir 176 ģimenes ārsti, no kuriem vairāk nekā 70 ir pensijas vecumā. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.